Kamēr politiķi vēl spriež vai piekrist izmaiņām valdībā, ekspertu vērtējumā koalīcija visticamāk turpinās strādāt esošajā sastāvā. Ne bez sāpēm, bet Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts varētu pieņemt jaunās vienotības dotos uzstādījumus. Viņš ir kaut kas līdzīgs, kā mēs redzējām, tas veids, kā Kariņš menedžē iepriekšējo valdību, iepriekšējā parlamentā, ka visi zob sāpēm, bet var pieņemt un pārkāpt kaut kā tām problēmām un iet uz priekšu. Atklāt sakot, Indriksons kundze, es domāju, varētu tikai atvieglot uzelpot, saprotot, ka viņai vairs nebūs jānodarbojas ar enerģētiku un arī ar Nacionālajā apvienībā, es domāju, nevisai patīkami jautājumi, kas ir darba tirgus. Pēc kaut sauksim lietas īstos vārdos darba tirgus atvēršana imigrācijai. Līdz ar to es domāju, ka viņi galīgi nav apvainojušies Nacionālajā apvienībā. Nu, viņi, protams, varbūt kaut ko teiks, bet nu tā. No apvienotam sarakstam, jā, nu šis stāsts pa varam ir tāds bišķi sāpīgāks taisnība. Ja mēs runājam par konkrētajām ministrām un personālijām, te netieši jāskatās, ko teica prezidents. Prezidents iezīmēja sadalas tarifu. Tā ir problēma un tā ir tipiska ekonomikas ministrijas problēma. Tieša kritika varam ministram par to, kā tiek menedžēta krīze, dobelē, tas, ka tiek iet ar paziņojumiem, pirms ir apzināta situācija un tā tālāk. Tas iezīmē ļoti precīzi tos kritikas punktus, kurus arī, man liekas, Kariņš tālāk varētu izmantot savā argumentācijā, kāpēc viņš grib izmaiņas šajās ministrijās.